Re, viss ēters ir te! Valsts aicinājusi pašvaldības izvērtēt un pārņemt savā pārvaldībā lielāko daļu vietējās nozīmes valsts ceļu. Satiksmes ministrijas izstrādātais pilots projekts paredz, ka par katru šādu ceļu kilometru turpmākos 5 gadus vietvers varēs saņemt vairāk nekā 1500 eiro atbalstu. Tomēr pašvaldību interesi tas neraisa. Ceļu stāvoklis daudzviet ir neapmierinošs un dažādu apstākļu dēļ izmaksas un atjaunošana un uzturēšana aug. Pagaidām tikai 6 novados lemj par ceļu pārņemšanu. Kritisks stāvoklis un mazs finansējums par 1 kilometru uzturēšanu 5 gadu garumā ir galvenie iemesli, kas pagaidām kavē pašvaldības brīvprātīgi pārņemt lielāko daļu vietējās nozīmes valsts ceļu. Satiksmes ministrijas pilotprojektā iecerēts, ka Ludzas novadam varētu nodot ceļus ar kopgarumu aptuveni 500 kilometri. Kopā ar pašvaldības pārstāvi aplūkojam vien dažus piemērus. Visi apaugumi jojam zemī, lai normāli uztaisētu ceļi. Grovis jūti jau noeļa. Ir gan daudz darba. Par tu naudu, ko pīdoja valsts 1500, tu praktiski izdarāt nav īspējams. 1560 eiro par kilometru ir pietiekams, lai šos ceļus turpinātu uzturēt tieši tādā pašā veidā, kā to valsts ir līdz šim darījusi. Es arī zinu, ka pašizmaksa daudzām pašvaldībām ir zemāka ceļu uzturēšanas jomā. Tomēr, kā norāda nozares eksperti, lai sakārtotu 1 kilometru grants ceļa, ņemot vērā šā brīža būvniecības cenu sadārdzinājumu, nepieciešams vismaz 2 reizes vairāk eiro. Ceļš Baltinava Briežuciem savukārt ir vienīgais, kuru turpmāk no valsts pārņems Balvu novads. Tie gan ir tikai 5 no pavisam 1000 nododamo ceļu kilometriem šaipus. Ceļu regulāri izmanto skolēni, lauksaimnieki un uzņēmēji, kā arī lielāki ieguldījumi uzturēšanā no Latvijas valsts ceļiem nav paredzēti. Tāpēc pašvaldība tomēr piekrīt to uzturēt. Ir jopamatot ar uzņēmējdarbību, protams, un otrīs ir jābūt tiem kritērijiem. Ja tumā ceļa plūsmā uzņēmēji neplānoja vai ir pordumojuši veikt investīcijas, tad mēs nevaram uzlabot, tad zūt jāga ceļu pārņemt. Līdz šim no vietējās nozīmes valsts ceļu 8000 kilometru pārņemt 176, ar Balviem vēlas arī Ādaži, Mārupe, Ventspils, Alūksne un Krāslava. Turpmāk pašvaldības gan cer, ka pilotprojektā būs viestas izmaiņas, pirmkārt saistītas ar finansējumu. Karam jau beidzās. Tad, kad beigsīs karš, tad būs zināma stabilitāte. Nu, būs saprotam algotu izmaksu ziņā. Mēs nevaram prognozēt, cik ir maksos pēc gada. Cik maksos degvīlā, vai 5 eiro maksos, vai 2 vai pusūtrā. Ja tāpēc šis rada to do pīsardzību. Pašvaldībām ir iespējas aizņemties valsts kasē līdzekļus uz izdevīgiem noteikumiem. Savu ceļu sakārtošanā. Ir iespējas arī runāt ar Latvijas valsts ceļiem par atsevišķiem priekšdarbiem pirms nodošanas. Satiksmes ministrijā uzsver, ka noteiktu termiņu ceļu nodošanai pašvaldībām nav. Tos ceļus, kurus nepārņems, arī turpmāk uzturēs valsts ar tādiem pašiem ieguldījumiem kā līdz šim. Diskusijas par pilotprojektu vēl notiek, un pašvaldības ļoti cer, ka brīvprātības princips nekļūs par piespiedu. Ausmas Prukte, Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.